Laikos, kad dažādi eko-veikaliņi un veģetāra ēšana šķiet gluži vai pēdējais modes kliedziens, dažus droši vien izbrīnīs fakts, ka Latvijā veģetārai ēšanai ir vairāk nekā 100 gadu sena vēsture. Turklāt tā saistīta ar kādu ļoti slavenu mākslinieku dinastiju. Šodien mēs jums gribam pastāstīt par kafejnīcu Sukubs, kurā starp veģetāriem ēdieniem varēja baudīt arī kubisma mākslas darbus. Un eju es, kur tumšs un sens guļ vērmaņparks, un kur kā zvaigzne nokritusi spožs un bargs, spīd Sukubs, zili sarkans zaļš ar drausmu aci. Tur suta, brūns un sirdīgs tēju dzer ar maci, un Jūlijas Roze saviem partneriem teica varonīgi mat. Notikums latviešu glezniecībā un kafejniecībā. Tā par 1919. gadā īsajā attāpes brīdī starp Latvijas brīvības ciņām radušos kafejnīcu rakstīja tā laika prese. Kafejnīca tika nosaukta par Sukubu, un iemesls ir divu mākslas virzienu nosaukums. Supremātisms, kas ir krievu, tātad ģeometriskā abstrakcionisma paveids, un Maļevičs ar melno kvadrātu, tas ir tas, ko visvieglāk var pateikt, kā tas ir, un kubisms. Un tur viņi arī tas ir tas, kas viņus šajā laikā interesē, kā mākslas, tādi fenomeni un citādas lietas, un tas ir tas, ko viņi arī glezno uz šīm sienām. Un tad glezno ne tikai Suta, ne tikai Beļcova, bet arī Otis Skulme, Konrāds Ubāns, Valdemārs Tone un Niklaus Strunke. Tas aizraujošākais, manuprāt, ir tas materiāls, kas nāk no tā 19. 20. gada, kad šo kafejnīcu atver ar to, kā šie cilvēki, kas nekad pirms tam tādu mākslu vispār nav redzējuši, kā viņi uztver to, ka tur gar sienām tas viss ir. Un sienas, un nevis vienkāršas gleznas pie sienām, bet milzīgas, viss pilnībā apgleznotas sienas. Un tas ir tas lielākais pārsteigums, ar ko cilvēki saskarās un kas viņus uztrauc, sajūsmina, liek domāt par to, vai cik mēs esam provinciāli vai nē. Ja mēs nesaprotam, tad tas ir tas, par ko viņi strīdās. Un šodien, lasot, tieši tas ir viena no tādiem interesantākajiem materiāliem. Milzīgā izstādes planšeta Romāna Sutas un Aleksandras Beļcovas mājīgajā muzejā dod aptuvenu priekšstatu par Sukuba avangardisko interjeru, par kur diemžēl liecina vien pa kādai melnbaltai fotogrāfijai un laika biedru atmiņas. Bet virtuvē toni noteica gleznotāja Romāna Sutas māte Natālija Suta, kuru diezgan pamatot var uzskatīt par veģetārismu kustības pamatlicēju Latvijā. Kafejnīcas paspārnē Merķeļa ielā pagājušā gadsimta 20. gados notika arī veģetāro ēdienu pagatavošanas kursi. Savukārt avangardiskā un dumpinieciskā aura pievilināja arī citus māksliniekus, rakstniekus, dzejniekus, teātra ļaudis. Tur, gaidot pirmās Saeimas vēlēšanas, likti pamati pirmajam satiriskās mākslas žurnālam Ho-Ho. Viņi sanāca, viņi satikās, viņi kādas everģēlības izdarīja, un tas viss bez alkohola klātbūtnes. Jo Tatjana Suta, tātad Natālijas Sutas mazmeita, viņa arī stāsta, ka alkohols tur nav ticis pārdots. Un pēc pavārgrāmatas mēs to arī varam spriest, jo Natālija Suta arī, viņa pieliek blakus gaļai un tam līdzīgi, kā veselībai kaitīgi. Vai no alkohola trūkums vai Rīgas grupas mākslinieku ģimenes dzīve bija iemesls tam, ka 30. gadu beigās radošā bohēma pārcēlās uz Oto Švārca kafejnīcu. Bet Sukuba veģetārā virtuve bija tik populāra, ka atrada lielākas telpas grāmatrūpnieku ēdienu namā Lāčplēša ielā. Vai tad nav viss šķietami jaunais, labi aizmirsts vecais?